Ļoti bieži gados jauni cilvēki prasa nu jau vairākus gadus noregulēt pilnīgi loģiskas lietas un Saima nu nostīt iet konservatīvāku ceļu un tas ir cilvēku tiesības reģistrēt savas attiecības, nu tas ir tas konkrētais likums šobrīd Saimā, jo lūk esot bažas, ka cilvēki arī kas gribētu dibināt viena dzimuma partneru attiecības jau ģimenes līmenī, lūk kas vēl nebūs. Lūdzu, izskaidrojiet savu jauniešu pozīciju, vai jūs arī to tā uztverat, ka sakārtojot šo civilās savienības likumu, kas būtu starp jebkuru? Nu, es nezinu, vai jūs esat nolēmuši precēties obligāti ar savu jauno cilvēku satikāt vai satiksiet, tā ir jūsu darīšana, vai jums būtu, piemēram, svarīgi tas laulības institūts, uz ko daudzi spiež, jo principā puse no šīs valsts bērniem jau dzimst ārpus laulības, tātad tikai kopā dzīvojošās attiecībās, nevis, lūk, baznīcā apzieģelētās. Nu, tev, piemēram. Nu, es kā cilvēks, kas personīgi netic laulības institūcijai kā tādai, es būtu ļoti laimīga par šo te dzīves biedru likuma projektu. Jo tas dod man tās iespējas, kas man nebūtu pieejams, ja es nelūdzu. Runā par juridiskajām, par mantojumu, par visu to tad dzīves stabilitātes sajūtai. Un, protams, blakus produkts šim likumam būtu tās viendzimumu pāru attiecību reģistrēšana oficiāli, kas man arī liekas, ka demokrātiskā sabiedrībā, man liekas, būtu tikai normāli, ka arī viendzimumu pāri var reģistrēt savas attiecības. Tikai viens.